Līdz ar to esiet sveicināti sociālo uzņēmumu pārstāvi. Mēs sākam savu ikgadējo semināru, kas ir saistīts ar gada darbības pārskatu sagatavošanu un iesniegšanu. Mūsu gada darbības pārskatiem termiņš ir 1. Maijs. Ņemot vērā, ka 1. Maijs ir brīvdiena, tad termiņš ir pirmā darba diena, kas būs pēc 1. Maija. Un gada darbības pārskati ir svarīgs instruments. Mūs kā sociālās uzņēmējdarbības uzraugiem tas kalpo, lai pārbaudītu sociālo uzņēmumu darbību. Pie labklājības ministrijas darbojas sociālo uzņēmumu komisija, kur izskata pēc tam darbības pārskats un tiek pieņemts lēmums, ka darbība atbilst likumam uzņēmuma darbību. Līdz ar to labvēlīgais lēmums būtībā nekādā veidā nemaina uzņēmuma darbību. Un tad, ja nu ir kaut kādas galīgas problēmas uzņēmumam, tad ir iespējams, ka jūs ziņojat par šīm problēmām, sniedzat skaidrojumus, un praksē ir tā, ka ir iespējams, ka šie skaidrojumi tiek pieņemti, ja ir objektīvas problēmas, kā arī var labklājības ministrija var dot laiku dažādu nepilnību un trūkumu novēršanai, kas ir sociāla uzņēmuma likumā, tagad ir jaunais regulējums, kas paredz šādu kārtību, ka ja ir kaut kādi pārkāpumi uzņēmuma darbībā, kas tomēr ir vēl, kas ir savietojami ar uzņēmuma darbību, turpmāk, tad tiek dots laiks šādu pārkāpumu novēršanai. Un, protams, gada darbības pārskata, kā jau arī iepriekš esmu minējis, ir kā instruments atgriezeniskās saites nodrošināšanai, jo sociāla uzņēmuma, jūs tur varat arī izstāstīt savus, kas jums palīdz strādāt, kas jums traucē strādāt, savu viedokli par sociālo uzņēmējdarbību, par likumu un tam līdzīgi. Bet pirms mēs sāksim runāt par pašu gada darbības pārskatu, ko mani kolēģi Ali darīs, es jums izstāstīšu ļoti īsi par tām izmaiņām likumās, kas notika pagājušā gadā. Un ir bijuši grozījumi sociālo uzņēmumu likumā, ir Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā viena norma, kas attiecas uz mums, uz sociālajiem uzņēmumiem, un ir grozījumi ministra kabinetā noteikumos numurs 173. Tie ir noteikumi, kas regulē sociālos uzņēmumus. Pamatā šoreiz runāsim tikai par tām lietām, kas attiecas uz gada darbības pārskatiem un uzņēmumu darbību turpmāko. Tātad ir paplašināts uzņēmuma šīs iekļaujošās pārvaldības kritērijas, kas agrāk bija tā, ka uzņēmuma valdē vai padomē bija jābūt mērķa grupas pārstāvjiem. Ja tāda nebija, tad izveidoja konsultīvo padomi, un tajā varēja būt vai nu mērķa grupas pārstāvis, vai biedrības, vai nodibinājuma pārstāvis, vai konkrētas jomas eksperts. Tad pašreiz ir tā, ka arī valdē vai padomē var būt gan mērķa grupas pārstāvis, vai alternatīvs variants, ka arī valdē vai padomē var būt mērķa grupa pārstāvoša biedrības vai nodibinājuma pārstāvis vai konkrētās jomas eksperts. Tas nozīmē, ka prasība ir atvieglota, ir plašākas iespējas iekļaut jau valdē vai padomē, teiksim, konkrētās jomas eksperts, un tad nav jāveido šī konsultīvā institūcija, nav nepieciešams veidot. Diezgan tehniska labojums no likuma ir izslēgt prasīt veidot rezerves kapitālu. Likumā 9. Pantā bija tāda prasība, tā ir izslēgta, jo tālāk neviens normatīvais akts nepateicis, kas no šās normas izriet, tāpēc arī norma ir izslēgta. Ir parādījusies jauna mērķa grupa, Ukrainas civiliedzīvotāji. Turklāt šī mērķa grupa ir noteikta nevis 173. Noteikumos, bet Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā. Ja? Tā kā mums ir jauna 14. Mērķa grupa, šis attiecas uz darba integrācijas sociālajiem uzņēmumiem. Ja? Mērķa grupas attiecas uz tiem uzņēmumiem, kas nodarbina,
kas nodarbina šos sociālās atstumtības riskam pakļautās grupas, jeb mērķa grupas. Tātad ir jauna 14. Grupa no pagājušā gada. Ir atvieglots mērķa grupa nodarbinātības rādītājs. Atkal tas attiecas uz darba integrācijas sociālajiem uzņēmumiem. Agrāk līdz pagājušam gadam visiem uzņēmumiem bija jābūt 50% šim rādītājam. Tātad pusē no visiem nodarbinātajiem jābūt mērķa grupa darbiniekiem. Tagad šis rādītājs ir atvieglots lielākiem uzņēmumiem, un tas ir sākot no 17 nodarbinātajiem, tas ir 30%. Un pa vidu starp 10 un 17 tas ir 5 mērķa grupas nodarbinātie. Tā kā lielākiem uzņēmumiem šis rādītājs, šī prasība ir atvieglota. Vairs nav 50%, bet ir 30%. Tas arī jau ir no pagājušā gada spēka. Un attiecībā uz mērķa grupām ir parādījusies jauna prasība par slodzi, uz kādu slodzi jānodarbina mērķa grupas. Atkal šis attiecas uz darba integrācijas sociālajiem uzņēmumiem. Un ir 4 mērķa grupas, kurām minimālā slodze ir 10%. Tas ir personas ar invaliditāti, personas ar garīgu raksturu traucējumiem. Šajā slaidā sarkanas tās grupas. Kā arī personas, kas aprūpē vai nu bērnu ar invaliditāti, vai personas, kas aprūpē radinieku. Šīm 4 grupām ir prasība slodze 10%. Pie turklāt to slodzi mēra no pilnas slodzes pārskata periodā. Jo, principā, vai nu tas cilvēks var strādāt vai nu uz pusslodzi, vai, teiksim, viņš var strādāt vienu mēnesi uz trešdaļu slodzi un otru mēnesi uz 0,7 slodzi kopā būs pusslodzi. Ja? Mēram kopā pārskata periodā. Un tālāk, ja Valita pastāstīs par pagājušo gadu, vēl šis rādītājs tiek informatīvi norādīts un nekādi sodi netiks uzlikt par pagājušo gadu, jo viņš stājās tikai pusperiodā spēkā. Ja? Tā kā šis rādītājs sāks darboties ar šo gadu. Un pārējām grupām, kas nav sarkanas šeit, rādītājs ir 25%, tad uz 4. Daļu no slodzes jānodarbina mērķa grupas. Ukrainas civiliedzētājiem nav šis rādītājs noteikts. Mēs iesakam 25%, bet nu, tas ir tikai ieteikums. Un šīs slodzes ir jānorāda darbības pārskata pirmajā pielikumā. Pirmo pielikumu aizpilda pirmajā un otrajā pielikumā darba integrācijas sociālajā uzņēmumā. Nu, principā tas arī viss par jaunumiem. Ņemot vērā to, ka gada pārskatu likumā, gada pārskatu, kas jāiesniedz vidam, ir šogad jāiesniedz māja beigās, līdz ar to iznāk, ka mūsu pārskats ir jāiesniedz mēnesi ātrāk, tad tiem uzņēmiem, kam nav iespējams iesniegt līdz 1. Maijam, jūs varat mums uzrakstīt e-pastu ar lūgumu pagarināt šo termiņu. Mēs varēsim pagarināt termiņu tiem uzņēmiem, kam būs problēmas, kāds iesniegt līdz 1. Maijam. Tā kā šie bija manas ievads, es līdz paskatīšos, vai čatā ir kādi jautājumi. Tā, tad Edmunds prasa, vai darbības pārskatam ir jaunāka forma kopš 2022. Gada? Jā, mēs jauno formu ievietojām būtībā pirms 3 nedēļām. Jā. Tā kā būtu vēlams, ka jūs ņemtu šo jauno vērlapu, kas pašreiz ir mūsu mājaslapā. Un tieši par to, cik es saprotu, cik es zinu, Alita arī sāks savu prezentāciju. Līdz ar to, es tagad vēl paskatos, vai nav kādi jautājumi man, bet es saprotu, ka nu, galvenais tagad sāksies. Tā kā es dodu vārdu savai kolēģijai Alitei Grobiņai tieši par gada darbības pārskatu aizpildīšanu. Lūdzu, Alitei.